Jauna dēļu krava ir klāt, un šie dēļi pārvērtīsies par stingrām divstāvu gultām. Mācītājs Pēters Esants stāsta, šeit viss ir brīvprātīgi. Ražotnes telpas atvēlējis atkarīgo rehabilitācijas centrs, kurā ikdienā tiek atjaunots mēbeles no Zviedrijas un Somijas, kuras vēlāk nonāk labdarības veikalā. Šodien ražotnē uz kokapstrādes galdiem tikai kokmateriāli, kas lēnām pārvēršas gultas formā. Pēters Esants stāsta, ka tiek darīts tieši tā, kā lūguši ukraiņi. Divi stāvi un divstāvīga tādēļ, ka ukraiņi paši teica, ka nu, tad, kad viņiem vajag izvietot cilvēks, kas pārvietojās, viņiem tā fiziskā telpa ir tik, cik ir. Ukrainā tās nonāk izjauktā veidā, līdzi nosūtot visas skruvas un tapiņas, kas nepieciešams salikšanai. Pērn saražotās 98 gultas arvien kalpo piefrontes ukraiņu skolās un baznīcās, kur cilvēki meklē patvērumu. Gatavotas tā, lai kalpotu vēl ilgi. Teiksim, smuks līmēts koks, viņš ir stabils pret vērpi, deformāciju un citām lietām. Līdz ar to tās gultiņas vēl ilgi atcerēsies. Darbos iesaistīt arī ukraiņi. Pēters skaidro, ka pērn darbojās vairāki, šogad pagaidām tikai viens. Bija svarīgi radīt iespēju arī viņam, nedaudz nopelnīt un dot iespēju izdarīt ko labu. Bija tieši tas posms, ka vajadzēja kaut ko strādāt, nu, un tas bija ļoti labi, kad uz kaut kādiem mēnešiem varēja nodarbināt. Un tas bija tāds ne tikai vēderam, bet arī tāds savas dzimtenes un tautas labā. Vasilijs aizkadrā ar mums runā latviešu valodā. Kameras priekšā gan kautreiz, ka vēl nav iemācījies valodu tik labi, lai runātu brīvi. Uz Latviju pārvācās vēl pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā. Sākotnēji pats bija rehabilitācijas centra klients, tagad darbojas kā brīvprātīgais. Laba darba vārdā un māca citiem, kā šīs gultas taisīt. Mācos latviešu valodā, no... Bet ne tādā līmenī, lai varētu kaut ko pastāstīt. Diemžēl. Galvenais man ir būt vietā, kuras varu būt noderīgs. Jo es jau sen aizbraucu no Ukrainas un nedzīvoju Ukrainā. Tad es nokļuvu Latvijā un varu būt noderīgs šādā veidā. Tagad tiek gatavota 102 gultu krava. Katras gultas pašizmaksas ir ap 250 eiro. Iekļaujot visu materiālu izmaksas, jaunus matračus un daļēji arī ceļa izdevumus. Šo kravu plānots izsūtīt jau mēnešu beigās. Šīm gultām cilvēks saziedoja līdzekļus vēl pirms Ziemassvētkiem. Tagad ziedojums vāc jau nākamajam, labajam darbam. Kara laikā arī dažreiz iznāk gavēnas piespiedu kārtā. Bet nu, uz lieldienām mēs gribam vienu kravu aizvest ar pārtiku, jo nu, tā ir aktuāli. Cilvēki jau divus gadus, ka viņiem jautā, tas ir viens no aktuālākajiem, kas ir nepieciešams. Pārtikai ziedojumi vēl tiek vākt un trūkst vēl daudz. Ziedot var vietnē zvaigzne-austrumos.lv. Maksājumu uzdevumā norādot pārtika Ukrainai. Pēc lieldienām darbs neapstāšoties. Sazināšoties ar organizācijām Ukrainā un skaidros, kas nepieciešams tālāk. Dāvids Frenenfalds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.